Nacionālajā mākslas muzejā Lietuvas gods īsteno šo nozīmīgo starptautisko kopā pilnvērtīgu noslēgumu Latvijas prezidentūras Eiropas Savienības padomes kultūras programmai. Presa konferences atklāšanai dāviet man pirmajot vārdu prezidentūras sekretariāta publiskās diplomātijas un kultūras programmas departamenta vadītājai Sēnai Lairai. Labdien, cienījamie žurnālisti, labdien, mūsu sadarbības partneri. Tiešām prezidentūra Latvijai strauji tuvojās noslēgumam, palikušas ir pāris dienas aktīvai prezidentūras darbībai, bet man ir ļoti liels prieks. Pēdējās dienas kultūras programmas nozīmē ļoti bagātīgs un ļoti intensīvs. Vakardien mēs atklājām tautstērpu izstādi Rīgas mākslas telpā, kas arī bija ceļojusi gan uz Minheni, gan uz Luksemburgu, un tagad ir atgriezusies Rīgā, lai arī mēs paši to varētu apskatīt. Un šeit šodien mēs esam tiešām ļoti brīnišķīgā pasākumā Edvarda Steihena izstādē, fotoizstādē, un man jāsaka tā, ka šis bija viens no pašiem pirmajiem projektiem, pie kura mēs sākām strādāt, kad veidojām kultūras programmu. Kad mēs satikāmies pirms 3 gadiem ar Māru Lāci, Nacionālā mākslas muzeja direktori un Gintu Gerhardu Upinieci, mēs vienkārši es iepazīstināju to, ka būs prezidentūra un prezidentūrai būs kultūras programma. Un mēs domājam par to, kas varētu būt tie mākslas projekti, kurus mēs vēlētos gan vest uz ārzemēm, gan redzēt šeit Rīgā. Un jāsaka, tātad par šo izstādi jau uzreiz tika pateikts, ka jā, mēs ļoti, ļoti to vēlamies jau vairākus gadus realizēt. Un manuprāt, tā ārkārtīgi labi iederās šajā trio prezidentūras kontekstā. Nesen mums bija iespēja Rīgas biržā skatīt itāļu portretu, glezniecības 2 gadsimtu izstādi, un tagad tātad mēs esam arsenālā. Par šo projektu es sirsnīgi paldies gribu pateikt jau pieminētajiem Mārai Lācei un Gintai Gerhardai Upiniecei un arī Šeldai Puķītei, kas arī lielu darbu ieguldīja šajā projektā, un novēlēt visiem tiešām būt neaizmirstams iespējas baudot izstādi un tiešām izbaudīt to. Paldies! Paldies, Laizāns Mūdzē! Latvijas Nacionālais mākslas muzejs mērtiecīgi attīsta sadarbībā ar ārzemju kolēģiem dažādās valstīs un par starptautiskā mēroga izstāžu nozīmību muzeja darbībā sadarbībā ar Luksemburgas Nacionālo vēstures un mākslas muzeju, kā arī par Edvarda Steihena izstādes projekta aizsākumiem. Es aicinu mums pastāstīt Latvijas Nacionālo mākslas muzeju Latvijas vizuālās mākslas departamenta vadītāju Gintu Gerhardu Upinieci. Paldies! Labdien! Labdien visi klātesošie, kas esat šajā rītā pie mums, izstāžu zālē Arsenāls. Patiešām šis notikums ir unikāls, vienreizējs. Un var teikt, ka pirmo reizi un neatkārtojams, ka šī izstāde ir pie mums un Edvards Steihens ir šeit skatāms. Daudzreiz pieminēts, skatīts Eiropā un Amerikā, taču kā atsauce uz kādu kvalitāti, gan fotografijā, gan 20. Gadsimta mākslā kopumā, kā vārdu, bet tas, ka tas ir ieradies šeit, tas, ka tas ir skatāms šeit, tas patiešām ir liels notikums. Gan mēs varam runāt par 20. Gadsimtu un jautājumiem par fotografijas nozīmi kā mākslas veidu, kurā Edvards Steihens ir ielicis savu zināmā vērā pamata akmeni un domājams par to, ka līdzās citiem mākslas veidiem kā neatkārtojums. Tas ir ienācis muzeja kolekcijās, tas ir kļuvis par mākslas darbu, kas zināmā mērā jā, ar savu garīgumu, tajā pašā laikā ar reproducēšanas iespējām, ir līdzsvarots. Un līdz ar to Edvards Steihena vārds šajā kontekstā arī ir ienācis. Ir vēl kāds konteksts un tā ir identitāte.
Edvards Stēkans tad ir dzimis Luksemburgā, bet viņa radošā karjera, protams, ir saistīta ar Ameriku. Un arī tas ir līdzīgs tās. Mēs varam šajā sakarībā runāt, piemēram, par Marku Rotko, kas arī ir dzimis Latvijā, bet šīs karjeras izaugsme ir bijusi Amerika. Un mums šīs sajūtas, mums šīs identitātes lietas arī ļoti tūs. Ja mēs runājam par vēl kādu aspektu, par sadarbību ar Luksemburgas Nacionālo vēstures un mākslas muzeju, tad tas arī ir veiksmes stāsts, un mēs gribētu pieminēt tādu lietu, ka 2011. Gads iedomājieties Luksemburgas centru un šo muzeju, un mūsu izstāde, tātad mūsu izstāde simbolisms Latvijas mākslā notika Luksemburgā. Līdz ar to Purvītis, Rozentāls, Valters un citi šā perioda mākslinieki Luksemburgas publikai ir ļoti pazīstami. Un atkal šis tālāk stāsts ved uz to, ka muzeja direktors Mišels Polfers ir bijis Rīgā. Viņš ir stāstījis par Luksemburgas muzejiem un uzstājies arī tieši muzeja nozara speciālistu vidū šeit. Un tad ir jāpiemina arī vēl iepriekš cits jau stāsts, ka kādā veidā šī projekta iesākumi un vispār šo vairāk projektu virzību iesākās Parīzē, UNESCO pārstāvot ICOM, Latvijas Nacionālo komiteju un Luksemburgas Nacionālo komiteju. Un tā kārtība ir ļoti vienkārša, jo katrai valstī ir savu vietu, kur tā jāatrodas pēc burtu alfabētiskās kārtības. Un kā mēs zinām, tas ir burts L. Un tā bija tās tiebīšķie gada 8. Līdz 10. Kad Latvija un Luksemburga bija līdzās. Un šajās sarunās tieši Parīzē tās bija pirmās sarunas par jau pirmajiem dialogiem, kā mēs varētu sadarboties, un tas ir ļoti, ļoti veiksmīgi, ka tas ir rezultējies šādos projektos. Protams, par šo kultūras programmu, kas ir prezidentūras ietvaros un Selgas Laizāns ieguldījumu, jāsaka godīgi, tas ir pamanāms Rīgā, Latvijā, arī esot lielās pilsētās, cik ļoti daudz Latvijas kultūra tagad rezonē, pulsē, tas drusciņi ir cita tēma, bet to nevar nejust, jā, tas ir apliecinājums. Un liels paldies muzejā kuratorei Šelgai Puķītei, paldies kolēģiem Arsenālā, Velgai Pulei, Dainai Auziņai un visiem, kas, ja mēs runājam par šo projektu, tad tas bija kā maratons, kurā kāda daļa projekta, kā iesākta darba, tika nodota tālāk, respektīvi kā stafeta. Un tas bija viegli strādāt, patīkami strādāt, un tas tieši mums pašiem kā profesionalitātes kritērijas bija ļoti, ļoti interesants projekts pats par sevi. Jā, un, protams, ja mēs vēl pieminām izstādi simbolisms Luksemburgā, tad tieši Luksemburga gatavoja mūsu klasiķu katalogu, kur bija Valters Purvītis Rozentāls, un tas ir tieši Luksemburgas izdevums. Un mēs varētu teikt, ka mēs varam teikt lielu paldies izdevniecībai Nekrupis par šo katalogu, kas ir tapis. Un, kā es arī esmu saņēmis komplements, ka tas ir izdevies kā izdevums, un tas paliks tad, kad izstāde jau būs atkal atpakaļ Luksemburgā, bet no katrā ziņā paldies tātad izdevniecībai Neputnes un visām radošiem kolektīvām, ar ko mēs kopā strādājam. Un, protams, paldies par iespēju prezidentūras birojiem šo visu zināmā mērā realizēt. Es domāju, ka šī tuvība dabai un tuvība personībām, kas mums līdzās ir šajā izstādē, tas viss būs gandarījums. Tā kā līdz ar to priecāsimies par šo notikumu. Paldies! Paldies visiem! Paldies, Gita! Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā ir tas gods un gandarījums par to, ka šodien mūsu vidū ir īpaši ārzemju viesi un viens no tiem ir Luksemburgas Nacionālā vēstures un mākslas muzeja direktors profesors Mišels Polfers, kurš tagad no savas puses pastāstīs par sadarbību starp mūsu muzejiem un iepazīstinās ar Steihena kolekciju Luksemburgas muzejā. It's a great honor for our museum to see also among our guests of this participants of this press conference, also director of the Luxembourg National Museum of History and Arts, Mr. Michel Kofel. And the floor is yours. Thank you very much. Ladies and gentlemen, my Latvian is even worse than my English, so if you will allow me to speak in English. Thank you very much to everyone who made it possible. First, of course, the presidency, who accepted the
this exhibition in the cultural program of the Latvian presidency. It's an excellent transition, I think, on a cultural basis between the two countries, Luxembourg taking over the presidency from Latvia. I would like to thank, of course, the colleagues from the museum, whom we have working on the project for several years. Mara Lace, the director of the National Museum here in Riga, and of course the two ladies sitting next to me, Ginta and Shalda, who has been taking care of the project. We are proud, Mrs. Novara, the curator of fine arts, who is sitting in the audience, and myself, to be here today. And we are honored to be able to present part of our Edward Steichen collection for the first time. Steichen is shown in Riga through our collection, and for us this is a great honor. So thank you to everyone who made this possible. I think that Shalda is going to tell you more about Steichen, more about the project, more about the prints, the photos that you're going to see, so I'm not going into that. Perhaps allow me a few words on the museum, which I direct, and also on the collection, of which you are going to see a part here in Riga. The National Museum of History and Art in Luxembourg was founded in the 1930s, just before the Second World War. It opened its doors only in 1946, after the end of the German occupation. We are the oldest and by far the largest museum in Luxembourg. We are collecting, conservating, and also presenting to the public the cultural heritage of Luxembourg in four main domains, which are archaeology, history, of course, national history, applied arts, and then fine arts. The collections are older than the museum. They go back to some parts to the 17th century and mainly to the 19th century, the middle of the 19th century, when the country became independent. The Grand Duchy of Luxembourg became politically independent from the Netherlands only in 1839, and then started a long process of national feeling rising with the people, and they started to collect historical and artistic cultural objects, which form the bulk of our collections today. So that's for the museum that I represent here. The collection, of which you see a large part here, is an interesting one, a little gem in our collection of 20th century photography, because the prints do come directly from the artist himself. So these prints were not purchased on the art market, but they constitute a legacy of Edward Steichen himself. In his testament, Steichen decided that quite a lot of museums in the United States and a few museums in Europe should receive sets of prints. And among the few museums in Europe was the Museum of Luxembourg, the National Museum of Luxembourg. So in 1985, we received a collection of 177 prints, of which 86 are shown in Riga in this exhibition. Our collection is interesting not only because all the prints come directly from the photographer himself, so they are all authentified by Steichen himself, but also because they cover his entire oeuvre. Steichen has a very long oeuvre. He starts with very early pictorialist paintings. You will see some of these in the first room of the exhibition. And he ends up in the 60s with modernist photography. Our collection is in that sense interesting because it covers the entire variety of Steichen's oeuvre and the exhibition that our colleagues have put together. I think is a very good one because it is representative of the entire, of all the aspects, numerous aspects of Steichen's work. So thank you again for being here, for being interested in our collection. And thanks again to all the people here in Riga that made it possible. For us it is an honor and a pleasure to be here. And I just said a few minutes before, it's always interesting for us who know the collection, of course, quite well, to discover it through the eyes of other colleagues from other museums, because they present it in their own way, in a different way, and it's a very good thing. And I must say, I've seen the collection quite some times,
but I've never seen a presentation as interesting and as rich as the one here in Riga. So thank you very much. Thank you for your attention. Thank you, Mr. Volker, for such a rich commentary on this exhibition, this project. It's really a great honor for our museum to see and to see the art works of such a wonderful photographer here in Latvia. Thank you. Strādājot pie šī projekta attīstības sistēmas, kur tev šāda puķīta laikam būtu mūsu par lielāku ekspertu, bet tad es taipinu, tā ir Latvijā, un tagad mums iepazīstinās ar savu gadu laika ļautiem, garda augļiem, un kas ir rezultējies gan skaistē ekspozīcijai, gan lielajā skaistē grāmatā. Šāda būtu pastāstāties par to, ko tu esi uzzinājis, un par ko šīs autors būs interesants Latvijas. Labdien! Nu, es nezinu, vai es esmu tiešām vislielākais eksperts Latvijā, es ļoti šaubos, bet noteikti šis projekts man ļāva iepazīt ļoti tādā tuvā attālumā, cik jau no tuvu mēs vispār varam pienākt Edvardam Steihenam, caur viņa darbiem, caur literatūru, kas ir sarakstīta par viņu un atmiņu stāstiem un cilvēkiem, kas bija viņam apkārt un cilvēki, kas vēl joprojām strādā ar viņa mantojumu un uztraucās par to, kā nākotnē tiks prezentēts viņa mantojums un stāsts par viņa dzīvi. Protams, tad, kad sākās Tad, kad projektam tika pieslēgtais aptuveni pirms gada, tad pirmais, ko tu kā kurators dari, sāc strādāt ar materiālu. Un, protams, Edvards Steihens ir tik nozīmīga personība fotogrāfijas vēsturē, ka materiāli ļoti daudz. Un ir jāsāk atlasīt un domāt, ko ņemt, ko nē. Un tad ir otrs aspekts, ir Luksemburgas kolekcija, no kuras mums tad bija jāatlasa darbi. Var sakot, šie divi ļoti nopietni un svarīgi aspekti pašā projektā. Sākumā tajā brīdī, kad mēs sākam domāt par projektu kā par izstādi, jo projekts, protams, ir daudz ilgāks laika periods, daudz vairāk darba, bet tad sāk šis konkrētais darbs pie izstādes un izstādes koncepta. Un kā es uzzināju tikai vakar, tad patiesībā Luksemburgas Nacionālais vēstures un mākslas muzejs mums ir ļoti nācis pretī, jo mēs esam viens no retajiem muzejiem, kuram ir iedoti uz izstādi 86 darbi, kas ir oriģinālās Steihena veidotās fotokopijas. Tā kā mēs ar to varbūt vismaz uz šo mirkli ieiesim vēsturē arī ar šo skaitli. Bet, protams, mums gribējās vēl un parādīt pēc iespējas no dažādiem aspektiem viņu. Tāpēc mēs pievienojām arī 9 reprodukcijas, kas arī visas ir veidotas kā šīs kopijas no Luksemburgas muzejā esošās kolekcijas. Sākotnēji šis projekts bija cerēts kā portretu izstādi, darbu žanriski ietvers tikai portretus, bet iepazīstoties ar materiālu par Steihenu un domājot par viņa dzīvi un tās daudzveidību, jo viņš bija ne tikai labs fotogrāfs, viņš bija arī labs savas dzīves menedžers. Viņa dzīve ir tik bagāta ar dažādām lietām, ko viņš ir darījis, gan esot gleznotājs savas dzīves pirmajā pusē, gan esot fotogrāfs, gan strādājot reklāmā, gan modas industrijā, gan esot kurators un arī profesionāls dārznieks. Un to sarakstu mēs varētu vēl turpināt. Es sapratu, ka prezentēt Latvijai pirmo reizi tik lielu Edvarda Steihena izstādu un tik nozīmīgu izstādu. Portretu man likās, ka būtu par stāsts būtu par īsu. Par mazu, mēs ar portretiem nepastāstītu visu. Protams, portreti dominē šajā izstādē, bet tomēr mēs varam redzēt arī šeit ainavas un klusās dabas un dažus piemērus no modas fotogrāfijām un arī no reklāmas fotogrāfijām, kā piemēram šajā telpā ir viena Kodak reklāma.
izstādīta. Un lai to visu varētu skaisti izstāstīt mūsu apmeklētājiem, mēs izveidojām trīs tēmas, ja trīs sadaļas, kas tad caur šīm trim tēmām, lai mēs varētu pastāstīt stāstu par Steihēm un arī pastāstīt stāstu par konkrēto kolekciju. Pirmajā zālē ir pirmās divas tēmas. Tie ir agrīnais viņa periods, kas ir saistīts ar simbolismu un piktoriālismu un visu to periodu, kad viņš, ko varētu saukt par romantisko Steihēma periodu, kā arī laiku, kad viņš intensīvi gleznoja, un to var ļoti just arī viņa fotogrāfijās. Tai pašā zālē, kas ir šī aptumšotā zāle, mēs redzam arī 20. 30. Gadu fotogrāfijas, kas ir saistīts jau ar Condé Nast periodu, ar Vogue, Vanity Fair, ar šo te Hollywoods glamūru un ar darbu lielā mērā studijā, jo ja agrīnie darbi ļoti daudz ir tieši saistās ar fotografēšanu, tomēr ar dabīgu apgaismojumu, tad sākot strādāt ar šīm te Hollywoods zvaigznēm un strādājot Condé Nast, Steihenam bija jāsāk strādāt studijā. Un līdz ar to šī te pirmā zāle tā kā akcentē šo te studijas atmosfēru. Kamēr otrā zāle, kur ir trešā tēma, apvieno it kā visu šo stāstu kopā, bet atgriežot mūs pie dabīgā apgaismojuma. Mēs tā kā mēģinājām sadarbībā ar šīs izstādes iekārtotāju mākslinieci Francesku Kirki radīt jums arī vizuālu iespaidu par šo tumšo zāli un gaišo zāli. Un gaišajā zālē ir turpinās stāsts par šīm slavenībām, ko viņš portretē, bet jau dienas gaismā jau saule, daba, reizē arī stāstīt par dabu, kas viņa dzīvē bija ļoti būtiski. Jūs jau pamanījāt, kad nācāt iekšā, tad šeit bija izliktas delfīnijas, kuras tad mēs pasūtījām no Nīderlandes, jo Latvijā viņas vēl nav izplaukušas. Un kāpēc? Tas nav vienkārši dekors. Delfīnijas bija ļoti būtiska daļa no Steihena dzīves, un viņš ir selekcionējis un radījis pat jaunas delfīnijas pats. Tātad šī aizraušanās nebija tāda brīvā laika pavadīšana, tas bija nopietns aspekts Steihena dzīvē. Līdz ar to mums likās, tas būtu skaisti un tā simboliska atklāšanā arī atvest jums delfīnijas un arī un vēl viens brīnišķīgs aspekts, kur bija, manuprāt, bija ļoti būtiski parādīt šai izstādē, kas varbūt tās nav tik būtisks šajā mākslinieciskajā aspektā, jo Steihens visu mūžu cīnījās par to, lai fotogrāfija tiktu atzīta kā mākslas forma, nevis kā palīga līdzeklis. Tā daļa, ko mēs redzam tieši sev aiz muguras, varbūt tās nav tiešā veidā, varbūt tik ļoti par mākslas fotogrāfiju, bet tas ir stāsts par viņa ģimeni. Šajā sadaļā mēs redzam arī viņa ģimenes portretus, esot viņa mīļajos dārzos, jo ģimene jau no pašiem pirmsākumiem bija ļoti būtisks Steihena atbalsts brīdī, kad viņš izvēlējās savu profesiju, brīdī, kad viņš bija Parīzē un arī turpmākajā savas dzīves laikā. Un patiesībā viņa māsa Liliana Steihena apracoties ar slaveno amerikāņu dzejnieku Karlu Sandbergu, uzdāvināja patiesībā gluži nejauši Steihenam labu draugu, ar kuru viņš ne tikai ar kuru viņam ne tikai izveidojās cieša draudzība, bet arī koleģiālas attiecības, un viņi jau Steihenam strādājot modernās mākslas muzejā Ņujorkā kā fotogrāfijas departamenta vadītājam,
un mēģinot savu šo departamentu pasaulē reklamēt un popularizēt tieši fotogrāfiju un veidojot fotogrāfiju izstādes, viņš nevienu reizi sadarbojās tieši ar Karlu pie izstāžu veidošanas, un Karls viņam rakstīja tekstus. Līdz ar to šie te dažādi aspekti vienā vai citā veidā saiet kopā. Bet ar to mums nepietika, jo ar to biogrāfisko daļu jūs varēsiet no otras puses šeit vēl apskatīties un palasīt vairāk, bet par cik šajā izstādē ir tik daudz slavenību portretu, tad likās, ka vajag savest tad kopā to aspektu, kur tad ir šie te aktieri savā reālajā darba dzīvē un kā mēs viņus redzam Steihena fotogrāfijās. Tāpēc mēs uzrunājām arī Rīgas kino muzeju un tās direktora Zana Balčus. Un šī sadarbības rezultātā mums blakus ir arī neliela kino zāle, kurā var apskatīties dažādu periodu, bet no tie 20. 30. Gadi kino fragmentus, kurā ir redzamas šīs te slavenības, kas ir arī Steihena portretos. Kā piemēram, viena no tām ir mēmā kino zvaigzne Paula Negri, kur mums ir arī kā reklāmas bildi un arī kā kataloga seja. Un šajā sakarā pilnīgi nejauši mums sanāca veidot dažādu šos te dialogus. Jau kā kolēģi akcentēja, tad ir Steihenam ir šis stāsts tāpat kā Rotko, ka Rotko nāk no Latvijas un Steihenas no Luksemburgas, tad Paula Negri savukārt bija no Polijas un kļuva slavena Amerikā. Un patiesībā, ja mēs gan skatāmies katalogu, gan šeit izstādē, tad te ir brīnišķīga fotogrāfija, ko ir veidojis Philips Halsmans, kas savukārt nāk arī no Latvijas un ir kļūst slavens Amerikā. Tā kā varbūt es neteiktu, ka es biju tik gudra, lai šos visus aspektus jau iepriekš būtu tā izdomājis, bet daži no tiem bija tā kā iecerēti, ka viņi veidos dialogu, un daži vienkārši brīnišķīgi dabīgi sāku veidot savā starpā dialogus. Bet es domāju, ka kopumā, lai ko mēs darītu, pavisam nošaukt greizi, jebkurā gadījumā nevar, jo manuprāt, Steihens principā gan ar saviem darbiem, gan ar savu dzīvi jau nomenedžēja to, ka izstāde nevar būt slikta, jo tas stāsts un tie darbi ir tik brīnišķīgi, ka atliek vienkārši baudīt. Bet vēl es arī no savas puses, protams, gribu pateikt lielu, lielu paldies izdevniecībai Neputns un Laimai Slavai kā redaktorē un visai Neputnu komandai, kas radīju šo brīnišķīgo katalogu, bet vēl jo īpašāk Antai Pence, kas ir katalogu dizaina autori, jo man liekas, viņi ir brīnišķīgi uztvērusi Steihenu, un to mēs redzam arī šajā katalogā, kas man... Mēs varēsim turpināt mūsu preskonferences nedēļā, kas ir veltīta tieši šis izstādes apskatēji kuratoru vadībām. Līdz šobrīd jums ir cienība žurnālista lieliska iespēja uzdot savus jautājumus mūsu runātājiem un uzzināt kaut ko tādu, kas ir interesē tieši jums. Un ko varēs dzirdēt arī par lūdzu uzdot savus jautājumus, mēs jūs uzmanīgi klausāmies. Cik ilgi šī kā izstāde būvē? Nedēļu mēs jau atstāvēt. Ap tehniskās jautājumus. 10. jūnijā beidzās iepriekšējā izstāde, un tā bija tekstila trienāle. Jā, mūs, varētu teikt, tātad šis laiks ir divas nedēļas un vairāk, bet kā jūs zināt, kad ir šie jāņi pa vidu, un tie ir svētki visiem. Tad muzeja darbiniekiem ir tāds liktenis,
jā, arī strādāt svētkos. Tas nenozīmē, ka mēs, kā saka, tie visi Jāņa darbi bija ļoti sadalīts, jā, un ļoti kārtots, kādā veidā, kas ir jādara, bet principā bez divām nedēļām minimāli, bez trijām maksimāli tas nav iespējams. Bet katrā ziņā tātad šīs iekārtošanas darbs, ja runā tieši par izstādi, tātad tas ir... Gan gaismošana, ja, tātad gan klimats, aklimatizēšana, gan transports, kas atved, gan katru darbu pārbauda. Tas nav tik vienkārši process, ka vienkārši iekārtot. Tur ir ļoti daudz šie soļi. Bet nu, katrā ziņā tas ir ierastais to izstāžu darbs, kas nāk no citām valstīm, no ārpuses. Tas ir, zināmā mērā, kolekcija mobilitātes jautājums. Un tas ir starptautiska procedūra. Līdz ar to viņai vienmēr ir tas, varbūt, tas interesantākais žurnālistiem ir šis līgums, kas saucās no naglas līdz naglai, no atslēgas līdz atslēgai. Tieši tādu pat virzību šim ir arī uz otru pusi, respektīvi vedot šo pašu projektu atkal atpakaļ uz Luksemburgu, būs tieši tā pati kārtība un procedūras tālāk. Gan dokumenti, gan pats saglabātība. Tā, bet tas ir drusciņi cits stāsts. Tas jau ir, tas ir muzeja šī starptautisko izstāžu projektu pieredze. Man jautājums ir profesoram Pofaram. Es atvainojos, ka es nokavēju. Man interesē, cik Luksemburgā ir pazīstams šis fotogrāfs un cik viņi uztver ir par savējo ciklu. Es, kas ir artiste, ko ņuva Luksemburgā, es ekram impedīru du setu identitētu, du steigā de Luksemburgu man interpretēsā. Steichen is very well known in Luxembourg, indeed, yes. He stayed in close, he went to the United States with his parents when he was only 3 years old, so as a young child he left Luxembourg, but he stayed in close contact with his family in Luxembourg. He returned there 5 times during his lifetime, and he had always a permanent relationship with the country, which explains also that he made this legacy in his testament to our museum of an important collection. Steichen is very well known today, not only because of our collection. We have in the museum a room where a part of the collection alternatively is presented to the public on a permanent basis. But you can see in Luxembourg also two other important projects by Steichen as an exhibition curator while he was at the MoMA, as the first curator for photography at the MoMA. You can see the most important project by Steichen and the most well-known that he made, Family of Man, an exhibition that turned throughout the world and which is now displayed in Clairvaux, in a medieval castle in the north of Luxembourg, on a permanent basis. And you have a second exhibition that he curated called Bitter Years, on the great crisis, the great economic crisis of the 30s in the United States. So he curated a special exhibition on that, also for MoMA. And that exhibition now is on permanent display in Dudelange, in the south of the country, in our national media archive. So yes, the name is quite well known, and the public is quite familiar with Steichen and his work, yeah, sure. As for his identity, we as Luxembourgers would of course say he's an American photographer. He made his entire life and his career in the United States, and good for him that he left Luxembourg. He would never have made his career would he have stayed in Luxembourg. On the other hand, he himself considered himself also as a Luxembourgish American. He stayed in close contact. He spoke Luxembourgish, and he had a close emotional relationship with the country. So Americans tell us, well, he's a Luxembourger, which you should consider him to be a Luxembourger. I think he's a good example of a mixed identity, of someone coming from Europe with a European, and you can see it in his early pictures. If you could go to the first room, these early pictorialist pictures, they are quite European. This is European 19th century paintings, which you see there in photography. So he has these European roots, but he becomes a contemporary American photographer. He's in this sense also an interesting man, and a very good, an interesting, I don't know if you talked about it, but Steichen is also interesting as an artist making his own career. He was very good in selling himself.
in marketing himself during his lifetime. That's another interesting aspect to this man, who coming from Europe became an American and really adopted American, also economic aspects of the art market in his work. Maybe to stress out, correct me if I'm wrong, there is a street named after Steichen in Luxembourg. Sure. Yeah, sure. There is several streets named after him in different maybe cities. Also yeah, sure. But in Luxembourg City, there is also a street named after him. Yeah, sure. Yeah. Thanks for remembering me. Yeah, you're right. Yeah, you're right. And there is a prize. There is an important prize for young European photographers, the Edward Steichen Award, which is given every second year to a young European artist in contemporary photography, named after him in Luxembourg. Yeah. Bet tā kā nobeidzot, lai gan mēs tās Polfers saka, nu, jā, ja ģimene nebūtu pārcēlusies uz Ameriku, tad nebūtu šīs te, varbūt šī te iespēja tās kļūt tik veiksmīgam fotogrāfam un tik populāram fotogrāfam, bet Eiropai bija ļoti liela nozīme viņa karjerā, jo ja viņš varbūt nebūtu devies uz Parīzi, arī mēs nevaram zināt, kā būtu attīstījusies viņa karjera, varbūt, ka viss notiktu un tā, bet tomēr, man liekas, tā Parīze un Eiropa bija ļoti būtiski. Paris was, I think, and all Europe was a great influence in his early sure, career, yeah. So Europe still was very important. Europe was important. Without his stay in Paris, he might perhaps never have become a photographer, because he started his career as a painter. And he went to Paris in the first place for his artistic studies, not to become a photographer. So yeah, you are right. Western Europe and European culture is a central aspect of his life and of his work. And he was also starting to create there actually, because he was in love with all the modernists of the beginning of 20th century. So he brought them to America. Tātad viņš principā Rodēns bija viņa lielais mākslinieks, un daudzi citi Picasso, un viņš viņus aizved principā uz New York un veidoja viņiem izstādes. So he was making a bridge. Viņš veidoja tiltu patiesībā, yeah, for Europe and America. Yeah. Yes, all the prints, as I said before, all the prints that you see here and our entire collection comes directly from the Steichen estate. All these prints are authentified by and authorized by Steichen himself. In his testament, he decided that quite some American museums, the Metropolitan, for example, Chicago Art Institute and others would receive sets of photos of prints, and a few European museums, the Folkwang Museum in Essen, because they had a long outstanding tradition in photography. They were the first European museum collecting contemporary photography already at the turning of the century, and Steichen of course knew that. He had visited the collection and he wanted his work to be presented, to be present in that museum. So Essen received a set of prints, and the National Museum of Luxembourg received a set of prints, as well as the National Library, the French National Library also received a set of prints. So we are among the few European institutions that were given prints. Our collection is one of the largest, if you look at what all these institutions have got, and it's perhaps the most complete, because it covers, I would say, all aspects of his life, from the very early works of the turning of the century to the last, and even there is even in our collection even color photos, which are quite rare and which he never published as on a commercial basis. So with our collection you can show give quite a good overview of his entire oeuvre, which is not the case for other institutions. Essen, for example, they
they were given essentially commercial photography advertisements and star photo, stars of the 30s, and not the early prints and other things. But all these are originals. Yeah. So, what would be the price altogether of this exhibition? It's a very good question and very difficult to answer. Not because we want to hide anything, but because, as you know, of course, in photography, the value of the print very much depends on the age. You can have the same print produced in 1901, and it's worth $1 million or more, and exactly the same print made by Steichen himself in the 30s, perhaps $300,000, and another print in the 50s or 60s, perhaps $20,000. It's exactly the same image, and you really have to be an expert, and even experts, not all the time, are sure about what they look at. So the value of the prints is very different from one print to another. There are prints in here that have that cost $500,000 and more, one print, and others that are perhaps have a value of $10,000 to $20,000 a piece. All in all, I don't know by heart the insurance value that we fixed, but well, you can figure out 86 prints and. Make a multiplication by, let's say, 30,000, and you have a good average of the value of them. So these prints are very valuable today. Yeah. Are there also negatives? No. Oh my God, no. No. Steichen never gave, well, in part, I must correct myself. In part, prints that you see here were not realized for himself, but for others. He made a lot of work for Condé Nast, a commercial editor of photography, and they, of course, own the negatives. He had the right to make prints during his lifetime, but the copyright of the prints is still with them. For others, the private prints, for example, showing members of his family, of course, the negatives were his. At the end of his life, Steichen went through all the negatives that were his own and destroyed most of them. So for many of the prints, there are no negatives left over. He was very critical about his own work, and at the end of his life, he wanted to leave over only the best. So he destroyed, I don't know how many, but 90% of the negatives are gone. There are negatives only for quite a small sample of prints, which he himself considered to be his best and representative of his entire work. As for the other ones, of course, they are in the archives of the companies he made them for, Condé Nast and others. Mainly Condé Nast. The rights are still, the copyrights are still with the family. As for the intellectual rights of the artist, of course, and for some of the prints also with the companies for which he made the photos. So in this sense, it's quite difficult to realize, for example, catalogs, because for every single print you have to see who owns the rights and which institution or person do I have to ask for the permission to reproduce the prints. Tik runājam par to, ka šī brīnišķīgā preses konferences pārvērtas visu laiku tādā diskusijā brīvā no šīs puses tāds aspekts, bet tas ir brīnišķīgi. Ja domas šo pirmo mūsu preses konferences, tā ir uzskatīsim par monētu, un turpinājumā jūs gaida individuālas intervijas ar izstāšanu. Un, protams,